Dievs, stiprais Dievs kungs, uzrunā un uzsauc visai zemē, no rītiem līdz vakariem. No Cijānas, kas ir skaistuma vainagojums, Dievs staro savas spožuma gaismā. Mūsu Dievs nāk un necieš klusu. Iznīcības uguns iet viņam pa priekšu, un stipra vētra plosās viņam visapkārt. Viņš uzsauc debesīm augšā un zemē, lai tiesātu savu tautu. Sapulcējiet manus svētos, kas upurēdami slēdz ar manu derību. Un debesis pauda viņa taisnīgumu, jo Dievs pats ir tiesnesis. Klausies, mana tauta, es runāšu Izraēlu, es brīdinu tevi. Es Dievs, es esmu tavs Dievs. Nevis tavu kaujamo upuru dēļ norāju uz tevi. Tavi dedzināmie upuri ir kā vienmēr manu acu priekšā. Es neņemšu vēršus no tava nama, nec āžus no tava ganāmā pulka, jo man pieder visi meža zvēri, visi kustoņi pa tūkstošiem kalnos. Man ir zināms ik viens putns gaisā, un visi lauku kustoņi ir manā ziņā. Ja man gribētos ēst, tas man tev nebūtu jāsaka, jo man pieder pasaule un viss tās pilnums. Vai tad, lai es ēdu vēršu gaļu un dzeru āžu asinis? Nes Dievam pateicību kā upuri, un tā pild visaugstākajam savus solījumus. Un piesauc mani bēdu laikā, tad es izglābšu tevi, un tev būs mani godāt. Bet bezdievim tas kungs saka, ko tu daudzini manus likumus un ņem manu derību savā mutē, ja tu ienīsti pamācību un laid manus vārdus pār galvu. Kad tu redzi zagli, tu esi viņam pa draugam. Tu biedrojies ar laulības pārkāpējiem. Savai mutei tu ļauj vaļu runāt ļaunu, un tava mēle pauž mēlus. Tu sēdi un runā ļaunu pret savu brāli. Tu apmelo savas mātes dēlu. Tā tu dari. Un kad es ciešu klusu, tu domā, ka es esmu tāds pats kā tu. Tādēļ es pamācīšu tevi un turēšu to tev acu priekšā. Ievērojiet jau to jūs, kas Dievu aizmirsuši, lai man nav jūs jāsaplosa, un glābēji jums nebūs. Kas pienes upurim pateicību, tas tur mani godā, un tas ir tas ceļš, kā es tam rādīšu pestīšanu.